Re, viss ēters ir te! Plašu rezonansi sociālajos tīklos izraisījis video, kura autori ir nu jau bijusi Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas diagnostiskās radioloģijas centra vadītāja pienākuma izpildītāja Ruta Zatlere. Tam sekoja Austrumu slimnīcas paziņotais, ka uzticības trūkuma un reputācijas graušanas dēļ darba attiecības ar Zatleri ir pārtrauktas. Kamēr daļa sabiedrības sociālajos medijos spriež par to, vai un kādi pārkāpumi vērojami video saturā, vairāk jautājumu rodas par to, kā vispār notika radioloģijas centra vadības atlase un kādas prasības ir šim amatam. Plašāk stāsta Vita Anstrate. Šis ir fragments no Rūtas Zatleres, nu jau bijušās Rīgas Austrumu slimnīcas diagnostiskās radioloģijas centra vadītāja pienākuma izpildītājs Instagram video stāsta, kurā Zatlere, attīrot seju, sola visiem parādīt, kāds ir radioloģijas centra darbs. Man pašai personīgi vislielākais tāds atklājums ir invazīvā radioloģija, kas ir vienkārši kosmos. Man ļoti patīk tā nodaļa, tā ir viena no manām favorītu nodaļām. Tādas man ir septiņas, visas radioloģijas nodaļas, kuras ir Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcā. Attiecīgi, visas ir manas. Drīz vien pēc video publiskošanas Austrumu slimnīca izplatīja paziņojumu, ka darba attiecības ar Rūtu Zatleri ir pārtrauktas, jo video saturs un forma radot būtisku uzticības trūkumu, kā arī negatīvi ietekmē slimnīcas prestižu. Notikušais gan raisīs jautājumus arī par to, kādas bijušas prasības centra vadības amatam un kāpēc izvēlēta tieši Rūta Zatlere. Es publiski piedalījos konkursā, kurš arī bija publiski izsludināts. Amatu pametusi Zatlere stāsta, ka pieteikusies konkursā uz ambulatoro pakalpojumu vadības vietu un viņa bijusi otrā labākā. Pēdējā kārtā man tika piedāvāts, vai es būtu ar mieru izskatīt arī radioloģijas centra vadītājas amatu. Uz ko es apstiprinoši atbildēju? Jā. Esmu gatava arī izskatīt šo pozīciju. Kas jums to piedāvā? Profesors Plaudis. Jā, profesors Plaudis un daktere, galvenā ārstniecības daktere. Zatlere, kurai ir izglītība veselības vadībā un vadības zinībās, piekrita. Nē, radioloģijam pieredzes nav, bet teiksim, pēc šīs arī sarunas ar šiem te, teiksim, valdes locekli un galveno ārstniecības personu, protams, bija skaidrs tas, ka nav nepieciešama šī radioloģiskā izglītība. Man rokās ir divi atšķirīgi darba sludinājumi uz vienu un to pašu amatu radioloģijas centra vadītāju. Austrumu slimnīcā stāsta, ka konkursa pirmajā kārtā prasības bija krietni augstākas. Piemēram, doktora grāds medicīnas nozarē un vismaz 5 gadus ilga pieredze radioloģijas jomā. Taču pirmā kārta noslēdzās bez rezultātu un jau otrajā kārtā prasības tika samazinātas. Piemēram, pieredzi radioloģijā nosakot par vēlamu, nevis obligātu. Tāpēc, ka mums ļoti strauji bija jāpieņem, jāizvieto esošā pienākuma izpildītāja, kas dodās dekrēt atvaļinājumā, mums vajadzēja pieņemt cilvēku, kas spēj līdz tam brīdim, kamēr beigsies jaunais konkurss, kas spēj pildīt šos te pienākumus. Un tieši tā mēs arī vienojamies, ka Zatleres kundze mēs pieņemam kā pienākuma izpildītāju, kur viņa noteikti tad var startēt arī nākošā konkursā. Taču valdes priekšsēža vārdiem, lai cik laba menedžere būtu bijusi Zatlere, darba attiecības pārbaudes laikā pārtrauktas. Šaubu par viņas kompetenci slimnīcas vadībai nav. No manis arī varētu prasīt, lai man būtu mediķa izglītība, bet, nu, kā redziet, 5 gadus samērā veiksmīga slimnīca ir attīstījusies arī bez mediķa izglītības valdes priekšsēdētājiem. Citādi domā radiologi. Viņu asociācijas prezidente pauž neizpratni par šādu izvēli konkursa laikā, norādīdama, ka kompetence šajā jomā ir ļoti svarīga. Tāpat vadības uzvedības stils. Ja cilvēkiem ir šāda izpratne, ka tādam ir jābūt šim vadītājam, tad varbūt ir pietrūcis kāds konsultējošais moments, lai izprastu tieši, nu, kāda tipa cilvēku, kādam uzdevumam mēs meklējam, jo radioloģija nav gluži klienta apkalpošana. Iespējams, tur ir noticis nopietnas pārpratums. Man ir grūti pateikt, kurā līmenī. Rūta Zatlere norāda, ka nav vēlējusies kaitēt slimnīcas tēlam, un video, kas novedis pie darba attiecību izbeigšanas, filmēts ārpus darba laika. Vita Anstrate, Olavs Peršavicis, Latvijas televīzija.